Re, viss ēters ir te! Nedēļas noglēja biķernīkos pasaules rallycrossa posmas, bet šoreiz tā rūkoņa būs daudziem jāpiedomā, jo pārsvarā šis būs elektroauto pasākums un noteikti kaut kas citādāks neierastāks. Tāpēc uz rīta panorāmu esam aicinājuši divus nu, šī pasākuma vainieks, nemulošu. Un tā ir būs taisnība Remonts Strokšs pasākuma rīkotājs un Jānis Baumanis, kurš pats dosies ar. Labs rīts! Labrīt! Tā rūkoņa, kā es jau minēju, būs jāpiedomā, jo pirmo reizi pārsvarā ar atsevišķām Eiropas klasēm būs elektroauto, un tad arī klātienē varēsim pārliecināties, un ko šie spēkrati ir spējīgi. Nu, jā, tev ir taisnība. Pirmo reizi pasaules čempionāts būs ar pilnībā elektroaprīkotām automašīnām, ar elektropiedziņu, un mums divas no trim kategorijām būs ar šādām elektroauto, bet... Lai skaņa nebūtu gluži varbūt jāpiedomā vai uzreiz jāaizmirst, mums ir arī Eiropas čempionāta kategorija, kur joprojām brauks ar iekšzedes zinējiem. Un es domāju, ka tas ir tāds labs brīdis, jo ilgi uz to ir iets, ļoti ilgi. Un beidzot šīs automašīnas ir gatavas, viņas ir pilnībā svaigas. Informācijas no pirmā posma, kas bija Norvēģijā, nāk ļoti daudz. Un mēs arī ar Antiko pārmējām dažas vārdas, ka automašīnas faktiski tikko uzradītas, bet jau ir ļoti ātras. Un mūsu trase, viņi varētu būt ļoti pateicīgi, jo mums ir ļoti labi saķera ceļa segumam. Līdz ar to ātruma ziņā viss būs ļoti dinamiski. Par skaņu apskatīsimies nedēļas nogalē un redzēsim, kā tad ir tā realitāte. Jo, kā es teicu, ilgi uz to ir iets un beidzot tas brīdis pienācis. Jā, un tu biji viens no tiem, kas pēc būtības arī uz savas sādes izmēģinā un arī ar savu padomu nāc tā, kad arī šo elektroauto attīstī. Un es nezinu, kādā fāzē tagad viņi ir iegājuši, bet ko tu vari pateikt, kur tad ir rallycross tagad aizvirzījies? Nu, pirmkārt, jau ir sākusies jauna ēra, tas ir skaidrs. Diezgan daudz, kas iet uz mobilitāti un tā teikt, uz elektrību un tam līdzīgi, bet katrā ziņā dzīvē esot skatoties, pirmo reizi viņiem bija piekdienā, kad redzēju, kā tās mašīnas brauc un pātrinās, viņiem tas pātrinājums līdz 100 ir vēl lielāks. Mašīnas trasē ir ļoti ātras, jā, pietrūks skaņa, nav tā saucamais antilāks un skaņa tā kā tas ir, ko jūs redzēsiet brīvdienās Eiropas čempionātā, kurā klasē es braucu, bet tik un tā, nu, tas ir ļoti liela dinamika un braucēji, kas ir pasaules čempionātā, viņi sagādā lielisku šovu un tāpat tam ir ļoti interesanti skatīties, bet nu, jā, skaņa pietrūkst, bet nav jau tā, kad ir pilnīgs klusums. Riepas čīkst, bremzes skan un transmisijas kustības var dzirdēt, tā kā tāpat tam ir gan interesanti. Bet tu tomēr paliec uzticīgs iekšzedes dzinējiem, ja? Pagaidām, jā. Vai bija piedāvājums tā arī tev startēt kādā no pasaules kausa posmu komandām tieši elektroauto? Jā, piedāvājumi bija, bet nu, tā kā tas ir ļoti liels nezināmais, kāds sports attīstīsies un kas ies uz priekšu, mēs izvēlamies palikt Eiropas čempionātā. Pagaidām pastīties nedaudz no malas un ja būs kāds ļoti labs piedāvājums pirms uz nākamajiem aiznākamajiem gadiem, tad, protams, mēs nu, pēc pirmā posma jau pastoties, ka viņam tur viss sanāk diezgan labi un mašīnas tiešām ir ātras un kā Raimonds minēja, ka tas ir tikai attīstības sākumā, tad, nu, ja kāds piedāvājas, noteikti neatiekšos. Jautājums noteikti abiem pirms vēl pāris gadiem, gan tu, Jāni, gan arī Reinis Nitiš, nu bija tie, kas arī piedalījās gan pasaules apritē un tagad, kad ir pārvirzījies vairāk uz elektroauto, arī rūpnīcas komandas nevisai droši iet šajā aspektā. Ko mēs varam teikt par rallycrossu? Vai viņš lēnā garā iet uz savu paskuju, ja tā var teikt, vai tomēr viņš varētu pārdzimt un radīt to aktualitāti? Jo arī mēdī, paskatoties ziņā, aktualitāte par rallycrossu globāliņu vairs nu, nav tāda, kāda varbūt bija pirms, teiksim, 5 gadiem. Nu, mums noteikti jāsaprot šī pauze, kas bija starp parasto iekšzedes auto un šo te jaunu auto radīšanas. Tas bija ilgāks laika periods nekā nepieciešams saistībā ar visu to, kas notiek pasaulē šobrīd. Elektrokomponentes iegūt un tā tālāk. Un līdz ar to sezona tik pārbīdīta uz ļoti vēlu sākumu. Ļoti vēlu sākumu. Ierasti mēs sākām sacensības pasaules čempionāta maijā. Šogad tas bija pirms pāris nedēļām Norvēģijā. Viņš sākās. Tā kā tas viss bija tāda liela nobīde saistībā ar šo auto izstrādi. Čempionāts joprojām ir ražotājiem ļoti interesants. Un tas tikai pirmais brīdis. Tas tikai faktiski sākums jaunai ērai. Un visam FIA, visai Startautiskajai Automobiļu federācijai ir tikai divi elektro pasaules čempionāti – Formula E un šis. Un ražotājiem kā vieta, kur reklamēt savus produktus, ir ļoti laba. Protams, kas nenotiks vienas nakts laikā un nomainīt radikāli čempionātu saturu. Automašīnas tā, ka diena pret nakti, tas, protams, prasīs laika, tas nenotiks vienas nakts laikā. Jā, runājot ar pilotiem, kas ir vēl ar tevi iekšzedes dzinēja klasē, ko viņi saka? Arī viņi tomēr augās, ka varētu arī paši startēt un ka
kaut kādā mirklī tas loģiskais solis notiks, vai arī viņi diezgan rezervēti skatās, ka tas nav viņa izpratne autosports. Nu, te, ka ir divi veidu piloti, tie, kas būs lojāli un uzticami benzīna dzinējiem, un, nu, tā teikt, jaunāki varētu tā teikt, tie, kas tomēr skatās uz to elektrības klasi, pasaules čempionātu, jo, nu, kā es iepriekš minēju, tad tās mašīnas tiešām ir ļoti ātras, un, ja tie jau gandrīz 700 pāris zirgaspēki, un svars ir varbūt nedaudz tikai lielāks, kā tas ir iekšdedzes dzinējiem, tā kā, nu, ir cilvēki, kas grib iet, un ir cilvēki, kas tā kā grib palikt pie benzīna dzinējiem, bet noteikti tie, kas grib palikt pie benzīna dzinējiem, tie ir tādi nedaudz vecāki gājumi cilvēki nekā, nu, varētu teikt, 40+. Aizjošā ir, jā. Jā. Kam jānotiek, lai atkal mēs ieraudzītu Latvijas pārstāvi, nu, tagad jau elektro auto ieskaitē tieši pasaules apritē un arī elitē. Kam jānotiek soļu spēršanas ziņā no komandām, protams, arī tur mainās varbūt pilotu selekcija? Mums noteikti vajag vairāk automašīnu čempionātā, jo, protams, ka šis te sākums un komponenšu trūkums un nezināmais, tas radīja to, ka varbūt nav masveidība tajā klasē, un ja būtu vairāk vietas, vairāk komandas, vairāk krēslu, protams, lielāka iespēja būt čaļiem arī tikt šajos krēslos, un šobrīd es domāju, tas ir laiks, kur ir visi mazliet uz to visu skatās un pēta, un kurā virzienā tas aizies. Taustās vēl nedaudz. Jā, jā, un pēc tam, ja būs automašīnas, ja būs krēsli, mūsu čaļi ir super ātri, un tas, ka viņiem agri vai vēl piedāvās kādas krēsli, man to īsti nav šaubu. Arī ir interesi par nākamajām sezonām, vai tās sarunas viņas parasti, nu, pēc sezonas tiek risināts, vai arī kaut kas jau tiek tagad? Varētu teikt, ka pēc septembra uz oktobru sāk kaut kur risināties par nākamajām sezonām, varbūt arī dažreiz ātrāk, bet šobrīd, nu, uz doto brīdi nav nekādas pāruņas par nākamā gada pasaules čempionāta startēšanu. Kādas ir tavas ambīcijas? Eiropas ieskaitē tieši iekšdedzinējos, turpināt sezonu un skatīties, kas būs nākamajā, vai tev ir kāds pašam tāds lielāks bildes plāns? Plāns ir šobrīd startēt tik ilgi Eiropas čempionātā, līdz kāds pasaucas pasaules čempionātu. Sarunas izsiņā man režijā jau saka, ka mums uz trojām soļiem diemžēl jāiet uz veigām, bet Raimond gribēja vēl pajautāt pēc diviem gadiem pasaules rallija čempionāta posmas Latvijā. Kādi soļi ir spērti, lai tas, kas mums ir iedots un arī apsolīts, lai tas arī rezultētos? Jā, faktiski mēs jau strādājam un šī gada Eiropas čempionāta rallijā, kad rīkojām, faktiski jau ļoti daudz risinājumus izmēģinājām. Mums ir arī jauni cilvēki, mēs esam pieņēmuši darbā, jo šis te sagatavošanās laiks līdz brīdim, kad mums atnāks VRC, ir jāizmanto katru brīdi. Un arī valdība šobrīd strādā pie darba grupas izveides, kur arī ministri uzraudzītu mūsu darbu un iesaistītos pasākumu rīkošanā. Un mēs noteikti straujiem soļiem ejam uz priekšu par to visu. Un nākamgad Eiropas čempionāta ietvaros izmēģināsim otru pusi. No ceļiem, no risinājumiem jau faktiski uztaisīsim tādu mazu VRC, un tad, lai pēc tam 24. Gadā uzņem šo te tornādo Latvijā. Izklausās liels. Paldies, Vīri, ka tik agrā rīts atnācēt pie jums, Jāni, lai izdodas arī savu skatītāju priekšā piepildītos savus mērķus, un tad jau tiekamies biķernīgos. Jā, paldies. Tiekamies. Līdz ar to, jā, kā jau minēja, arī nedēļas nogalē rallija krosa čempionāta posmas šoreiz elektroauto ieskaitē, bet arī, protams, ar iekšdedzes dzinējiem, kas būs pārstāvēt Eiropas klasē, tur Jānis Baumanis un arī Aldiņš startēs kā divi Latvijas pilotu. Tas jau biķernieku trasa.